Saim šodien galīgajā lasījumā pieņēma likumu, lai sāktu militārā poligona sēliju izveidi. Militārais poligons būs nozīmīga investīcija Latvijas drošībā, un tā izveide dos arī impulsu apkārtējo novadu izaugsmē. Ceļu un sakaru infrastruktūras, veselības aprūpes, izglītības un uzņēmējdarbības, bet it īpaši dažādu pakalpojumu attīstībai. Stāsta Madara Līcīte. Startautisku militāro bāzi sēlī aizsardzības ministrija sāka veidot pērn. Jauna militārā poligona nepieciešamība tiek pamatot ar NATO samitā pieņemto Baltijai svarīgo lēmumu par NATO daudznacionālo kaujas grupu palielināšanu līdz brigādes līmenim katrā valstī. Tās ir mūsu saistības, mūsu sabiedroto priekšā, kur pieņem ļoti nozīmīgas lēmumus. Un ja mums nav šīs juridiskais pamatojums, tad mēs nekā nevarēsim realizēt. Poligons atradīsies Aizkraulūts un Jēkabpils novados, aizņemot apmēram 25 tūkstošu hektāru lielu teritoriju. Tas būs Latvijā lielākais poligons, kas divreiz pārsniedz Ādažu poligonu izmēru. Poligonam noteikts nacionālo interešu objekta statuss, kas nozīmē, ka jautājumi, kas saistīti ar militārā poligona infrastruktūras izbūvi un ar to saistīto darbu nodrošināšanu un veikšanu, būs jāizskata prioritārā kārtībā pēc iespējas īsākā termiņā. Partiju stabilitātei un Latvija pirmajā vietā deputāti kritizēja iecerēto mehānismu zemju atsevināšanai un arī informācijas pieejamību par to. Neviens, absolūti neviens no varas bloka nav jautājis Latvijas iedzīvotājiem vispār viedokli. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Informēt, runāt, izskaidrot, pārliecināt, tas ir jūsu, mūsu darbs. Kāpēc aizsardzības ministrija pēdējās nedēļas laikā neinformē sabiedrību par konkrēto likuma projektu? Soc tīkli ir pārpildīti ar informāciju, kas neatbilst patiesībai, bet, diemžēl, aizsardzības ministrija ir klusējusi. Kāpēc tieši ap šo jautājumu ir tik milzīga kampaņa veidīga dezinformācijas kampaņa, ko gluži savādāk izskaidrot, ka tā ir tāds arī ārēji ietekmēts process, es nekādā veidā nevaru. Es domāju, mums vismaz man ir pārliecība to, ka ik viens īpašnieks, ik viens zemes meža īpašnieks saņems pienācīgu atlīdzību. Poligona izveide radīs jaunas darba vietas un uzņēmējdarbības izaugsmes iespējas Aizkraukles un Jēkabpils novada iedzīvotājiem, jo būs nepieciešams personāls poligona būvniecībai un uzturēšanai. Poligona būvniecībai tiks piesaistīta arī NATO finansējums. Būvniecība ir plānota vairākās kārtās. Pirmo kārtu, kurā ietilps šautuves, munīcijas zonas, treniņu laukuma un pagaidu infrastruktūras, telšu laukuma izbūve, iecerēts īstenot līdz 2025. Gada beigām. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.